Vai kādreiz tev ir bijusi sajūta, ka neesi viens? Sajūta, ka kāds tev vēro? Un kad pēkšņi bez acīmredzama iemesla tevi pārņem trauksme un bailes? Neskaidrs šoks, paranoja, nemiers, panika, tik netipiska sajūta. Gluži kā mūrgā, kas liek saprast, tu neesi viens. Bez miera nomalnījušās dvēseles, vistumšākie likteņi atstāja savu nospiedumu kā spogulis pamestā ēkā. Tā ir enerģija, nezūdoša, nerimstoša, un mēs esam šeit, lai pierādītu vai noliektu, ko tu svītīgi noliec. Mēs esam Echo. Sajūta ir tāda, it kā kāds mūs aicinātu atgriezties tumsā. It kā kāds negribētu mūs laist prom. Neizejot visu ēku līdz pēdējiem stāvam, šī paranormālā izmeklēšana nevar būt pilnvērtīga. Taču tieši tāpēc mēs atgriežamies baldonē trešo un pēdējo reizi. Esam padarījuši bišķi interesantāku. Tad tas orientieris nogāstīs kokas, tieši kā Blaira Tragnumā. Tagad maziņš stop un degnotu mums pīdīt. Tagā jībālā nevajagas līdzīt. Sveiki. Vai tai kāds ir? Vai mēs drīkstam ieiet? Es dzirdēju kaut ko. Es arī. Nu, ka kāds tas taigā?
Tas brīdis, kad mēs stāvam pie sienas, lai rāplostē pāri, mūs reāli biedē. Mēs stāvam, gaidam, klausamies, sačukstamies mūsu pieredzes trūkuma dēļ. Šajā brīdī paranormālais nav tas, kas mūs biedē visvairāk, bet gan tas, vai kāds dzīvais mūs tur gaida. Mēs ejam iekšā. Mēs neko sliktu nedarīsim, mēs vienkārši pastaigājam. Tur tā vajag? Atlētiskais pēcis. Devar vienkārši pārnēt. Negribējās par tām. Izskatās par atbroži. Lifts ir bijis? Jā, tas ir lifts. Tas ir lifts. Tas ir tas, kas lejā bija. Tas pats, kas lejā, ko mēs redzējām. Sākumā. Jā, jūs džekiju šito skatāties? Grāmi, kalni. Ev. Ev. Kas? Tev. Ev. Šīts ir labs. Tu redzi, kam tas ģīmis, gļē? Tas ir kaut kas. Tas bija Staļins vai? Tas bija Staļins. Tas ir Ļeņins. Ļeņins, es vēl. Brietājums labs. Pagaisti vēl. Ev, fuck, kas ir šitas? Tas nebija kaut kāds revolucionāris sabiņā, tas kaut kāds grās. Grās. Привет. Может быть, мы общались неправильно до этого? Подай знак, если да. Ты здесь? Ты не против, что мы здесь? Я не знаю, не могу сказать, что я содрану и не узнаю. Из манька, не. Я потом такой номер наверное. Kāds skaņas un cik? Nu, kaut kas ir kā uzskaņa, vai tas tīkli? Jo kuru vēl? Cikā ne? Es ko dzirdu tikai tas, ka mēs staigājam. Šī ēka pavisam noteikti nav droša. Katrs mūsu spērtais solis ir kā apdraudējums mūsu pašu veselībai. Esot otrajā stāvā, Dagnis izjūt spēcīgu adrenalīnu. Taču tajā pašā laikā mēs ar Danu nejūtam īsti neko. Kas īsti ietekmē Dagni? Vai tā ir iespējamā paranormālā vide? Vai tā ir tikai un vienīga psiholoģija? Slautīta dirsa. Jā. Jā. Visām paranormālajām parādībām, kas šeit atrodas,
visiem iepriekš mirušajiem un raigiem, nāciet izmantojiet mūsu aparatūras enerģiju. Nāciet komunicējiet ar mums. Mēs nevēlam neko ļaunu, mēs esam te, lai palīdzētu jums. Pizdiet arī nevajag, kad tu palīdzēsi. Mēs esam tā, lai pārpaldītu, lai nolūtu jūsu plātu. Jā, reku siks pārnes augšā. Tā arī. Jā, redz. Nu, siks pārnes arī uzmanības. Trokums šeit, ne? Jā. Mums kaut kur vēl kādam dikta. Bļa, mēs taču gribējām tur. Krēsmu sola. Jā, bļa, krēsmu sola. Es domāju, ka neiesim atpakaļ. Kaut kur te jābaršķi. Jā, kaut kur tuvāk, pie kāpnēm. Ну, привет. Дай какой-нибудь знак. Ты здесь? Pasties, kā man kamerā izstās. Atnāk, pasties. Trešajā stāvā mēs brīdi apstājāmies, lai apskatītu iespaidīgo pilmēnes. Tajā brīdī, kad es sāku komentēt, ka šis pilmēnes izskatās ļoti labi manā kamerā, kāds sāka skriet klāt, it kā arī vēlētos to redzēt. Interesanti ir tas, ka danses nekādīgi nevarēja būt. Tieši tāpēc es teicu otru aicinājumu, lai kāds no viņiem atnāk un paskatās manā kamerā. Un tad arī dans pie manis pienāca un apskatījās. Kas pie manis pienāca pirms tam? Kas bija šie soļi? Man reāli nav skaidrs. Vienmēr ir sajūta. Par kāds tev ir vērts? Es saprotu, ka mēs nenofilmējām Danu tajā brīdī, un viņš nebija redzams. Bet spriediet paši, tas bija viņš, vai tas nebija viņš. Pasties, kā man kamerā izstās. Atnāk, pasties. Atnāk, pasties. Pasties, kā man kamerā izstās. Atnāk, pasties. Krūti izskatās. Tad jums, ka tev klipus jāfilmē, ne? Nē, tur, pa tur ir. Jā. Vai ne? Jā, jā, jā. Un tur mēs sēdējām uz tās maunas. Jā, jā, jā. Tas ir dance? Jā, nu šeit, jā. Arī kā klucis ir?
šeit atrodas, nāciet komunicēt ar mums. Simtot, es nav būtu to vidicam, ne komunikācijas, ne? Nāciet, izmantojiet mūsu iekārtu enerģiju. Vidicīgi, vidicīgi, ar enerģiju. Uzvēlis līdzi. Jā. Visiem enerģijām, visiem, kas kādreiz ir staigājuši pa šo slimnīcu, nāciet un runājiet iekšā šajā ierīcē. Ja varat arī pakustiniet viņu, mēs būsim jums ļoti pateicīgi. Sdvinces mūsu strateģiju reformu. Būtu vēl mūsu blagādāju. Jā. Redzēs. Domā, kā gribi. Engels, varbūt, varbūt ērglis, varbūt nu, vairāk pēc buļu galvas. Nu, tieši 313. Skaitlis 13. Tam ir vairākas nozīmes. Taču vai tiešām sakritība, ka šajā telpā ar numuru 13 tik dabiski ir izveidojies tāds simbols uz sienu? Aiziet jau pirmēsies un ceturtajā stāvā, vai ja skaitu no minūtā, tad trešajā. Esam pašlaik greitinī. Sveiki, vai te kāds ir? Здравствуйте, здесь есть кто-нибудь? Вы не против, что мы здесь? Мы не желаем вам зла. Покажите себя. Nāciet, komunicējiet ar mums. Es negribu neko, jūs izskatās pēc žokļa fragmentu, ja? Varbūt es kļūdoju. Rekurti pa zobu daļa, apak žokls. Varbūt es kļūdoju. Bet tajā būtu vēl. Mēs viņu tāpēc ieraudzīju, likās kaut kas dīvains. Tas izskatās pēc dzīvnieka kājas. Jā. Tā esi neko bez priekoļa pēc pats aušu višķi. Sveiki. Здравствуйте. То, что мы нашли, это правда фрагмент челюсти? Tas, ko mēs atradām, tiešām ir žokļa fragments. Tā bija vardarbīga nāve. Atgādinājums –
esam, kas šeit atrodas. Nāciet ar mums komunicēt, dodiet zīmes, dodiet skaņas, izmantojiet mūsu enerģiju. Varam aiziet EVP uztaisīt. Lūdzu, parādi, ka tu šeit esi. Tā bija zīme no tevis? Kaut kas lai jātausās. Jā. Es dzirdēju augšā. Bija atkal. Gravitācija, vējš vai varbūt Arvīds? Kas jūsuprāt tas bija? Kas tajā brīdī lika par sevi manīt, kad Dans vaicāja, lai parāda sevi?
Mēs neko nedarīsim, mēs te vienkārši pastaigājamies. Bet mēs esam bruņoti. Mēs tikai pastaigājamies. Ja vēlies komunicēt, nāc. Uhu. Nihuja. Zosādi kāds kādēju. EVP. Ja vēlies komunicēt, nāk, bet nedari mums neko sliktu, mēs esam bruņoti ļoti labi. Pagaid, gaismas off. Tas ir tīk. Mēs tikai pastaigājamies, tagad mēs iesim pa gaiteni. Ja tu te atrodies, droši guli atpūties, mēs tev neko nedarīsim. Thank you.
Jā, apakšā. Paldies jums. Ja jūs vēlaties dot vēl kādu pēdējo skaņu vai zīmi, tad dodiet tagad, jo mēs dodamies projām. Uz ilgu laiku. Visu labu. Atā. Čau. Paranormālo izmeklēšanu pieredze Baldonē rāda to, ka lielās ēkas iespējamie pierādījumi ir tikai un vienīgi pieņēmumi un nav patiesi. Savukārt mazās ēkas pierādījumus mēs nevaram nec apstrīdēt, nec noliekt. Līdz ar to mēs noslēdzam šo Baldonas stāstu un dodamies tālāk. Mēs esam Eko!